Andra Kiviča raidījums No Bullshit Experience kopā ar Andru Kiviču. Jaudīga saruna, konkrēti jautājumi un konkrētas atbildes. Mūs atbalsta akciju sabiedrība Latvijas kredītņēmēju palīdzības programma. Godīgi aizdevumi saimnieciskās darbības veicējiem. Kredītu apvienošana, aizdevumi transporta līdzekļu iegādēji, telpu remontam un citiem mērķiem. Negaidi viņu zvanu, ienāc lkpp.lv. lkpp.lv. Reklāmu apmaksā lielākais kredītu starpnieks kredītu apvienošanas jomā. Licences numurs KS15. Dāmas kungi, jūs ekrānos No Bullshit Experience kopā ar Andru Kiviču. Šodien mums ekskluzīvs viesis, mīļie draugi, jaunā Rīgas teātra mākslinieckais vadītājs Aldis Hermans un partijas Mēs mainām noteikumus līderis. Pareizi izpadēts. Klau, un vienmēr sakot, šodien ir 2026. gada 7. maijs, un Aldis Hermans šodien raksta Facebookā tā. Tas ir ļoti jauki, humāni un iekļaujoši, ka cilvēkiem ar psihiskām novirzēm arī ir sava partija. Kas nav labi, viņi sabojā, kā redzam, visu, kam pieskarās, apdraud nacionālās valsts pastāvēšanu ilgtermiņā un manas ģimenes, manu bērnu drošību jau īstermiņā. Tagad viss ļoti nopietni, tie vairs nav joki un kis fāze ir noiet. Virspavēlnieks, kurš šīs kompozīcijas režisors, ir atbildīgs par šo visu, un tagad mums būs iespēja redzēt, kas Edgaram Rinkēvičam svarīgāk. Tautas drošība vai savas intereses. Par ko ir šis posts? Un kas tā ir par partiju cilvēkiem ar psihiskām novirzēm? Bet es jau speciāli nenosaucu viņu. Jā. Domā cilvēki paši. Jā. Par ko posts? Šodien vienāds cikot par droniem. Jā. Latvijā ir ielidojuši 2 droni naktī, atkal viens nav notriekts, neviens nevar saprast, kur aiziet pusotras miljardus tā aizsardzības budžeta, veči, kas ir atbildīgi īstās apjukuši. Tev ļoti emocionāls posts, nesaprot par šo ir. Kā tu to dronu pasākumu visu redzi? Kā tā var būt? Burtiski pirms stundas man stāstīja cilvēks, kuram tūs radinieks ugunsdzēsējs Rēzeknē, ka viņi naktī, esot pēc tā sprādziena, ilgi riņķojuši ugunsdzēsēji pa pilsētu meklējuši to vietu. Un tad viņi atrada to vietu, kur tās naftas krātus vai kas sākuši dzēst. Viņi nemaz tā arī nezināja, vai tur ir tā nafta vai nav. Paldies Dievam, laikam tā kompānija bankrutēs, tur nebija nekāds naftas, tur tukši bija. Un, vārdu sakot, ir 5. kara gads. Par drošību valstī atbild vēl zina kas. Tak visiem skaists tas Rail Baltics, tas jau ir tāds totāls un visās sfērās un visur. Tas jau kļūst par tādu poētisku, kaut kādu metaforisku tādu apzīmējumu, kā vispār šī valsts tiek pārvaldīta, ka no ārpus viss it kā izskatās daudz maz ok, bet tur no otras puses tur ir, tur viss jūk un brūk. Man kaut kā izskatās no malas, es zinu, tie tādi skaļi vārdi, bet man izskatās reāli pēc sabotāžas. Jo, piemēram, Sprūts neskaitāms reizes pateica, ka neviens jau pasaulē nevar notriekt visus dronus, un kaut ko Izraela arī pieminēja. Un tad Jūris Lietnieks bija rakstījis Twitterī, ka īstenībā Izraela notriec 95% dronu, un Ukraina notriec ap 80-85% dronu. Un Latvija notriek uz 0% dronus. Neko nevar notriekt, veči izskatās apjukuši, un tās mums tagad būs tādas mācības. Kā tu to reizi? Skaidrs, ka pēdējā gada laikā kara vešanas māksla ir ļoti, ļoti radikāli izmainījusies dēļ Ukrainas, Krievijas, jo viņi ir, var sakot, tikuši jau tik tālu, ka šobrīd jau smagai tehnikai praktiski nav nekādas nozīmes, un pat karavīru daudz nav nekādas lielas nozīmes.
visu izšķir droni. Tā ir no vienas puses labā ziņa mazām valstīm, kur maz iedzīvotāji. Vai cikot mums nav vajadzīgs lielas cilvēku armijas, lai tagad sargātu valsti. Bet ir vajadzīgs citas prasmes, jo šobrīd, kā tas šobrīd notiek? Pirms 2 mēnešiem Zalužņijs bijušais tātad Ukrainas armijas vadītājs, tagad ir Svirskis. Zalužņijs ir publicējis ļoti smalku aprakstu un rekomendācijas pārējām NATO valstīm par to, kā izmainījusies visa tā militārā bilde. Kas notiek uz fronts līniju? Uz fronts līnijas ir apmēram 25 km plata zona, ko sauc kill zone. Jebkurš, kas ieiet tai zonā, vai tas ir tanks vai bruņu mašīna, vai tas ir cilvēks, viņš uzreiz kļūst par objektu, kuru droni vienkārši elementāri iznīcina. Uz katru tanku atsūta, vienalga vai viņš ir kaut kāds tur amerikāņu vai vācu, Leopards atsūta 20 sūdi drons, kur katrs maksā tur kaut kādus, nezinu, tur no $100 uz augšu, un vienkārši tur paliek tukša vieta. Līdz ar to pilnīgi nomainīsies visas tehnoloģijas. Mums ir viens mūsu jaunajā partijā, ir viens no mūsējiem atrodas Ukrainas frontē. Un viņš diezgan detalizēti man ir stāstījis, kā tur tagad tas viss notiek. Piemēram, nav vairs nekādu ierakumu, nav jēgas vispār ierakumiem, nav jēgas, teiksim, lielos baros pārvietoties. Augstākais, ko kāds atļaujās, ir 4-5 cilvēki kaut kur pa krūmiem, tur skraida. Īstenībā reāli kardarbība notiek tā, ka ir kaut kādi 2-3 cilvēki, viņi sēž ar kādiem 4-5 kompjuteriem, un, var cikot, viņi vada to visu to dronu būšanu. Gandrīz visas mūsu kaimiņu valstis tur tagad trenējās. Nu, viņi nevis piedalās kara darbībā, bet viņi vienkārši sēž blakus un skatās, kā tas notiek. Viņi apgūst tās jaunās prasmes. Es zinu, vienīgā valsts, un kā man stāsta, kas tur nepiedalās, ir 3 reizes var minēt Kurējā. Nu, izstāst, ka Latvija, un kā tu to skaidro? Ja sotas, tu arī režisors, tu redzi cilvēku apjukušas sejas, īsti nezinām, grūti pateikt. Apmēram tas, ko tu tikko stāstīji, visi tagad zina, ka tagad karš ir dronu. Večiem vajadzētu cerēt, tā, ja būs sūdi, tad visdrīzāk lidos iekšā droni. Nu, tam mums točni ir jābūt gatavam. Ieldot, ja 2 droni, johaidī atkal ieldāji, bļāviens. Kā var taistīties pēc sabotāža? Nu, izstās reāli. Nē, par to, ka konkrētā partija progresīva, par tiem man tā kā nav baigi ko brīnīties. Katra gūras kaka, kur pa ceļām viņa obligāti tur iekāps iekšā. Viņa savādāk nemāk. Kā viņa pieskarās, viss brūka jūk. To mēs visi redzam. Bet ir taču valstī virspavēlnieks vispār, kas ir mūsu prezidents. Tad ir baigi daudz jautājumu. Es nezinu, ja var cikot tagad Kremļa aģentus, viņi visu laiku meklēja un tam līdzīgi. Man liekas, ka vajadzētu pameklēt arī pašās augšās. Jo nav saprotams, kādu valstu interesi viņi pārstāv. Jā, un es tā domāju, es būtu sabotieris un, speciāli, es arī visdrīzāk nebūtu tas ļaunais, vai speciāli kaut ko slikti darīt, es visu laiku nemācētu izdarīt tas, kas man ir jādara, un visu laiku būtu apjucis, kā man šoreiz nesanāca. Respektīvi, tas viss tā, jādomā, kā tā varēja notikt, un tas apjukums, ka, respektīvi, nav saprotams, šī ir 2. reize jau. Neviens atkal neko. Tur Rezeknē. Un kā nejauši trāp tieši par naftas glabātu? Var nejauši trāpīt? Man, piemēram, ir veca teorija, ka ļoti iespējams, ka Puķins ir, pieņemsim, ķīniešu spiegs. Jo viss, ko viņš dara, precīzi, ja kāds gribētu pilnīgi izpostīt to valsti un neko labāk nevarētu izdomāt, kā viņš secīgi, kā viņš to visu izpildīs. Jo tiešām, ja cilvēks ir sabotieris, ja viņš tad tā kā var nolasīt no viņa darbības, bet es saku, Sprūts jau ir 4. gadu tātad.
Mēs tak visi redzam, kā Igauni jau tur 600 bunkurus ir uzbūvējuši uz robežu. Tur tā kā milz atšķirība, kā kaimiņu valstis uzvedās un kā mūsu aizsardzība. Jā, un tagad visa valsts ir sametusies kopā uz militāro budžetu, kas ir tātad būs 2,3 miljārdi. Nav baigā pārliecība, ka viņš jēdzīgi tiks tērēts. Un tas, ka otrais valsts sekretārs tur ir jau pēdējo gadu laikā izkāpis ārā. Es domāju, ka tam cilvēkam vajadzētu iznākt un atklāt pastāstīt, kāpēc tas ir noticis. Tomēr tā ir mūsu visu drošības lieta. Nav saprotams, kāpēc tas valsts sekretārs atkāpās. Zinies, ir jocīgi tas, ka visu laiku tiek pieminēt šīs te atlūzes, kas būšot bīstams, ja drons tikšot notriekts. Tad nevis drons ir bīstams, kas kaut kur var nokrist, bet atlūzes ir bīstams. Es ar šodien sāku to domāt, kā tā ir atruna tikai. Protams. Kā atlūzes būtu bīstamāks par pašu dronu? Tā kaut kā. Ok, liekam dronu mierā. Klausies, parunāsim mazliet par politiku. Tātad, ja skatās uz teim, ja tu esi godalgots Latvijā, Eiropā, uz teātri, tev biļetes dabūt ir grūti. Tev ir super ģimene, tu esi turīgs cilvēks, slavens, veiksmīgs, tev ir rekonstruēts teātris par 30 miljoniem, tur 20 valsts, un no 10 es nesprat vēl no kurienes, jā. Apgrozījums milzīgs, 5 miljoni par biļetēm, ja es pareizi saprotu. Viss ir kolosālā kārtībā. Kāpēc Alvim Hermanim, kuram īstenībā viss ir kapitāli, gribās mainīt noteikumus? Jā, no šīs puses skatoties pilnīgi neloģiski, bet vairāk iemeslu laikam kombinācija. Pirmkārt, es nāku no tās paudzes, ka mēs bijām rebeli. Mēs joprojām sirdī tādi esam, dumpinieki. Pilnīgi pretēji tā kā mūsdienu jaunieši, kuriem galvenais apkampties visu laiku, tur viens otru laikot un var cikot visu laiku kaut kā morāli visu uzturēt, lai tās panikas lēknes nesākās, jo ik pēc 5 minūtēm ir panikas lēknes un vajag kaut kā psiholoģiski visu laiku uzturēt to mīļumu un jaukumu. Mums bija tieši pretēji. Mēs meklējām, kur visu laiku iespēja būt pretstraumi. Tas, protams, raksturā man ir visu mūžu, kā netiek vaļā. Bet īstenībā jau tas galvenais iemesls ir vienā vārdā bērni. Jo, ja man nebūtu bērnu, tad īstenībā var būt pie kājas. Tad es domātu, ja tā valsts attīstās tā kā tagad, tad lai tā būda rūts un ok, bet jo taisnība, manā dzīvē man nekas nekaiš, man viss kārtībā, par ko es nevaru sūdzēties. Bet, ka es redzu un saprotu, ka aiz pagrieziena ir bedre, un ka mēs to valsti vienkārši varam pazaudēt. Ne tikai valsti, bet arī pat latviešu tautas izzušana ir ļoti, ļoti, ļoti reāli. Nevajag mānīt sev, mēs nekad mūžā nevaram vairs panākt ne Igauniju, ne Lietuvu. Jā, viņi 15 gadus priekšā mūs, bet viņi jau uz vietas arī nestāvēs. Tas ir jau neizpildāms sapnis, vienkārši aizmirstam to. Nav nekāda panākšana iespējama. Mums ir pilnīgi citas problēmas. Mēs esam šobrīd absolūti, salīdzinot ar viņiem, mēs esam pilnīgi atpalikusi un vieta, un mēs esam bēdulēji. Mums par izdzīvošanu būs jācīnās. Es pazīstu vienu zēnu, kas balsos par progresīviem. Mums šad un tad ar viņu ir sarunas, mēs vienmēr vienojamies par to, ka mēs paliekam čomi un tālāk neattīstam to, bet viņš saka, ko tieši Leseri un Hermaņi saka, mēs tur pēdējie Eiropas Savienībā, otrie no beigām, mēs esam otrie no beigām krūtākajā kompānijā. Mēs esam otrie no beigām kontinentā, kur ir skandināvi bagātie norvēģi, šveicieši, austrieši, Luksemburga, Monako, Spānija. Mēs esam sliktākie starp krūtākajiem. Jā, tikai matemātiski ir tā, mēs atvedam visu dzēju. Demogrāfija iet uz leju, pensionāru skaits ies uz augšu, ārējais parāds iet uz augšu, jaunie cilvēki, kas pamet valsti, iet uz augšu,
plus migrācija, cilvēki no egzotiskām valstīm iet uz augšu, saliekot visus šos komponentus kopā, beigas ir katastrofa, krahs. Ir dažādas versijas. 20 gadiem? Ne, ja viss ir sliktākā scenārija. Kulbergs uzskata, ka tas būs 28. gada beigās. Ir versijas, ka tas varētu būt 5 gadi. Tīri ekonomiski. Tas vienkārši tas ir vienādojums bez atrisinājuma. Teiksim, ir valsts, kurām ir gadījušies bankroti, kā Grieķija vai kas, un kur pēc bankrota atkopjās un viss var dzīvot tālāk. Mūsu problēma tas, ka mēs esam skaitliski ļoti, ļoti mazi. Tas ir miljons. Tas ir tā kā viens rajončiks kaut kādā normālā lielpilsētā. Skaitliski mēs šādu attīstības scenāriju mēs vienkārši neizturēsim. Kas notika, kāpēc bērni vairāk nedzimst? Kāpēc tagad cilvēki tādā vecumā, kurā agrāk viņiem gribējās veidot ģimeni, piemēram, bērniņi gribējās, tagad ar slinīšiem dzīvo kopā un kaķīšiem? Kas notika? Kurā brīdī tas notikās? Jo es eju piefiksēju vienu brīdi tādu, nav jau nevienam jāuzspiež tās, bet, piemēram, cik tev bija bērni? Man ir 4. Un es ne par vienu, un es saprotu, ne pie viena, teiksim, bērna, tā, kad viņš tapa, nedomāju, ka brīdī pa Latviju. Tu vienkārši tas ir kā dzīvē, tu esi kopā ar cilvēku un dabiski tu... Par pabalstiem nedomāji? Nedomāju par pabalstiem, arī nedomāju par kaut kādu dzīvokli vai nekustamo īpašumu. Jā, un es domāju, ka tu vienā brīdī nedomājam, vai ne pa visu tādā. Pēc vienā brīdī tas notika, jā, tāpēc, ka es domāju, tā pauze no manējā, tā kā es sapratu, ka es, piemēram, gribu piedzīvot un tās ir visdziļākās emocijas, kādas dzīvē. Esmu piedzīvot, ka tu esi klāt dzemdībās, ka tu redz, kā mazais piedzimst, un vispār bērni ir visdziļākā emocija, pilnīgi cita dimensija, pilnīgi cits spektrs, kam nestāv klāt nevienu koncertu tekstā, nekas nestāv tur klāt. Tagad, bet viegli tas nav. Bija tās teiciens, ka visgrūtākais un jēdzīgākais, ko var izdarīt pasaulē, ir izaudzināt bērnu. Grūti, bet jēdzīgi. Tad vienā brīdī parādījās tas, ka visam jābūt ir viegli. Bija tas fonds viegli, kas vispār tas vieglums parādījās. Tāpēc, ka vajag dzīvot tā viegli. Vīns, baltais vīns, sausais, kafe, lati. Labi, ir mazliet vientuļi, ka tu dzīvo viens vai tikai divi. Bet atkal neviens nebrēs, nevienam vēders nesāp, zobi nevienam nenāk. Ja? Neviens nav sakāvies skolā. Kurā brīdī tas notika? Piefiksē, kurā brīdī? Pazīstama mūsu ģimenes draudzene ginekoloģi, pie kura klienti arī vīrieši, citā darbā. Viņi stāsta, ka tagad jauniem vīriešiem ļoti liela problēma ir tā neauglība, un tad ir baigi daudziem vienkārši, ka nestāv. Un testosterons zems. Un testosterons, kas tad cits? Nu jā, var sakot. Bet tad, kad gudri cilvēki manā klātbūtnē vīrietim, kuram ir 7 bērni, ka manā klātbūtnē gudrām sejām runā par demogrāfijas problēmām un kā to varētu risināt un uzlabot, tad es vienmēr drusku tā kā samulstu, tāpēc, ka es zināju, ka ir tikai viens veids, kā uzlabot demogrāfiju. Viens pats vienīgais veids, tur nav citu veidu. Un tas īstenībā ir saistīts ar mīlestību. Precīzi. Ja tad, kad tu cilvēku mīli, tad īstenībā tu gribi kaut kā vairoties, un tas ir kaut kā tas dzīves dzinulis vai, tā kā... Tas ir tūkstošiem gadus ieliks cilvēkos. Citā pat nevajag mīlēt, cits tur mīl vairāk, cits mazāk, bet principā, teiksim, cilvēks nodarbojas otru cilvēku ar mīlestību, tad, piemēram, kulminācijas brīdī, teiksim, pārtraukt dzimumu aktu, saucamies pārtrauktais dzimums, vai nepārtraukt. Sievietei izsargāties, teiksim, līdz spirāls, visādas tabletes rīt vai nerīt, ja? Vai viņi vēlās piedzīvot to lielāko brīnumu, jo, teiksim, es arī večiem, es teicu, kuriem nav bērni, saka, vecīt, viens ir kopā uzcelt māju, viens ir kopā izveidot biznesu, ka jūs kopā radat cilvēku. Jūs saprotat, kāds tas ir brīnums. Ja tā padomā, ka tev kas domā par sievietēm, ka tev vēdrā izaug cilvēks.
Ja? Nu, Un viņi jā, vairs bet to zini- negrib, tā kā lai tev pasaka, piedod pārtrauc, tā kā negrib to piedzīvot, ko tu teici, mīlestība cilvēki kā neiemīlās varbūt vairāk. Jo viss dzird, ka tā mīlestība beidzās ar sāpēm ļoti bieži. Mums labāk neiemīlēties, bet kā var kontrolēt to iemīlēšanos? Es, piemēram, visas reizes, kas dzīvē esmu iemīlējies, es negribēju baigi iemīlēties. Es tā nemodos ordienu, es vēlos, ka šodien iemīlēties varētu. Tu iemīlējies. Neiemīlās vairāk. Zini, kā man ir vēl viena teorija, ko es tikai tev pateikšu. Tas nav, var sakot, es šito man droši vien atkal tiks, bet man ir teorija, ka daba īstenībā ir daudz gudrāk par mums, un varbūt viņa paredzēs, ka vienai sabiedrības grupai nav labi, nebūs labi, ka viņi vairojās. Labāk, ka viņi beidzās. Bet tā, tas ir izskaidrojums. Ja tu saproti, ko es ar to Es ļoti labi saprotu, ko tu ar to domā. Jo ir viena tas ir tāpat kā tomēr līdz mums, mēs jau neesam pirmie zemeslodes, ir tūkstošiem dažādas sugas, ir izbeigušās un tam līdzīgi. Un tagad ir kaut kādas sabiedrības grupas, kuriem vienkārši nebūs bērnu. Un, lai viņi paplosās, viņi beigsies. Tie, kuriem ir tie bērni, viņi turpināsies. Bērns jau ir tas turpinājums. Tāpēc es domāju, tur ir kaut kāds tomēr sakars, ka bija vienu brīdi Eiropā, bija gandrīz vienu brīdi visi vadošie politiķi, prezidenti bija bezbērnu cilvēki. Tur Merkeles un visi, un tā tālāk. Daudz viņi tur bija rindā. Un tam ir kaut Dombrovskis mūsējies. Tam ir kaut kāds sakars, teiksim, ja man nebūtu bērnu, man būtu īstenībā pa pusē vienalga, kas te notiek pēc manis, ja tā padomā. Bet, var sakot, no visiem tiem demogrāfijas priekšlikumiem, ko es esmu dzirdējis, ir tikai viens, kas man liekas varētu atrisināt šo problēmu. Ja pa īstam Latvijas sabiedrība gribētu to izdarīt, es varu atskaņot viņu. Es neesmu autors te ideju to. Jā. Īstenībā mans brālis, Jānis Hermans, arī, kurš ekonomists, viņš lika priekšā šo priekšlikumu. Viņš to kaut kādā brīdī noteikti vēl labāk atskaņos nekā es. Tā ideja tāda. Visi zina, ka mēs ar to vēlēšanu likumu te nesājamies. Bet ka tur varētu būt tāds papildinājums, ka turpmāk visi, kas iet balsot vēlēšanās, viņiem pieplusojās viņu nepilngadīgo bērnu balsis. Saprat? Es sapratu, jā. Līdz ar to tavi bērni, kuriem vēl nav 18 gadi, uz kuru rēķinu jau valsts ir aizņēmusies piķi nenormālā daudzumā, kas viņiem būs jādod. Viņus arī vajag iesaistīt šajā lēmumu atbildībā. Tie ir apmēram 300,000 Latvijā. Ja viņus pievienotu pie vēlēšanu apjoma, politiķi sāktu radikāli pilnīgi savādāk uzvesties. Viņi sāktu rēķināties ar bērniem, viņi sāktu rēķināties ar vecākiem, kuriem ir bērni. Viņi par izglītību domāt pilnīgi citās kategorijās. Visa politiskā ainava totāli momentā izmainītos, ja tu saprati, ko es domāju. Es sapratu, jā. Teiksim, ja jums ir sieva 3 bērni, tad jums ir 5 balsis, nevis 2. Tas būs bagais motivators cilvēkiem. Politiķi izmaina. Viņi sāktu rēķinātos, savādāk rēķinātos ar sabiedrību. Jā, gadījumā tas nostrādāt, jā. Vispār es tā paprasīju šodien intelektam, izrādās 600 līdz 700,000 cilvēku neaiziet uz vēlēšanām Latvijā. Latvijā balso saimnes vēlēšanās parasti 55%, apmēram 55, 58. 600–700,000 cilvēku, mēs tā iztēlojamies, kāds izstāstīsim Krastmalā, neiet vienkārši uz vēlēšanām. Ko tu par to domā? Varbūt tās viņa tiesības, bet varbūt tas ir tavējais lauciņš. Tāpēc man radās arī ideja, kā piedāvāt vienu tādu veidu visiem, kuriem riebjās partijas, tā skaitā kā man, kas nekad mūžā negribēja nestāties, ne balsot par šī esošām partijām. Ir viens veids, kā viņas visas vienkārši noraut podā, un nomainīt pilnīgi
pilnīgi to vēlēšanu kārtību, ka cilvēki balso vairs nevis par partijām, bet par konkrētiem cilvēkiem. Arī tādiem, kas ir bezpartijas, kas vispār negrib ne ar partijām saistīties. Es gatavoties mūsu sarunai, pastījos, kā izstāstīja īrijas vēlēšanu biļetēm. Tas apmēram būtu tā, ka, piemēram, tur mēs mainām noteikumus Hermanis, tālāk Latvija pirmā vietā, tur, piemēram, Šlesers. Nē, nav nekā partija, nav, ir tikai vārdi uzvārdi. Viņiem bija vārdi pretī partija. Pēc alfabēta, tu vienkārši aizies iecirkt, tev nevis tā kā pie mums daudz slapiņas, kur tu izvēlēs partijas, bet ir viens saraksts garš, kur ir kaut kādi, 50 uzvārdi pēc alfabēta ar bildītēm. Tur ir face, un tur uzrakstīts, no kādas partijas tu esi. Vai arī tu neesi vispār no kādas partijas. Ir bija tur Labour, un bija viņiem pretī. Tam vairs nav nozīmes. Un tad tu uztaisi savu to Dream Team, sapņu komandu, izvēlies kādas tev partijas. No tā ir tāda, ka partija piedāvā labākos reāli, kas kaut ko var, nevis, ka, teiksim, pussaraksts, 2/3 saraksts ir, nezinu, kas pēc cilvēkiem vispār, neviens viņus nepazīst, kaut kādu pievilku klāt, vai ne, un beigās kvalitatīvāki cilvēki tiek saimā, kur dabūt 100 reāli kvalitīvus cilvēkus Latvijā priekš saimā. Reāli visi 100 ir jaudīgi zēni, plus un sievietes. Tajā mūsu komplektā piedāvājumā nāk arī tas, ka beidzās tie profesionāli amatu aizliegumi deputātiem. Ir tāpat kā pirms Ulmaņa apvērsuma, ka parlamentā sēdēja labākie fabrikanti, rūpnieki, dzejnieki, rakstnieki, akurāti ar skalbi, lai Virza Rainis, lielākie biznesmeņi sēdēja. Sapulcs notika 8 vakarā pēc darba. Gudrākiem cilvēkiem jābūt mūsu vadītājiem, nevis lūzeriem un bezdarbniekiem. Kāda loģika sagaidīt labu rezultātu, ja mēs par vadītājiem izvēlamies cilvēkus, kas negrib savas, īstenībā, kuriem nav, laikam, to karjeru, ko nolikt malā, kur vienkārši meklē darbu. Klau, un pozīcijas un opozīcijas arī vairāk kā tādas nav. Ir 100 cilvēki, kas tagad ir jābalso, balso vienkārši pēc sirdsapziņas. Nē, matemātisku balsojumu nevis neatceļ. Teiksim, ir tāds arguments, ka sanāks 100 cilvēku un savā starpā plēsīsies. Ir matemātiskais balsojums, tā kā pāvestu balso. Vienkārši ir idejas, un tad, kurš saņem vairāk balsu skaitu, tas arī vinnē ar savu ideju. Ir jauns kaut kāds likuma projekts, un iebalsotais cilvēks kvalitatīvais, tomēr ir no zemniekiem. Viņš tomēr nevilks uz zemnieku to ideoloģijas pusi. Nevis balsos tā kā viņš restīvi, ka viņi tomēr lai viņš dara tā. Ne, viņi vienalga, tie, kas būs droši vien ar partijām, tie kaut kā cilvēki jau vienmēr grupēsies pēc interesēm un tā. Tas jau normāli. Vienkārši viņi būs daudz gudrāki. Vienkārši viņi būs vienkārši visa man mūža pieredze ir tāda, ka tu vari kaut ko izdarīt ar lielu kolektīvu tikai tad, ja ir priekšā vadītājs, kas izdara pareizās izvēles, pareizos lēmumus, kas pasaka, darīsim šitā, nedarīsim šitā. Viss jau atkarīgs no vadītāja. Tu vari savākt, cik vien liels gudrnieks gribi. Ja vadītāji ir, var sakot, tādi perdeļi kā pie mums, tad rezultāts attiecīgs. Klau, un iedomājies 26. gada 4. oktobris. No rīta tagad pamosties vēlēšanu rezultāti. Par kādu bildi tu būtu priecīgs? Par kādiem rezultātiem? Ja savāktos tāda koalīcija, kas varētu vienoties par 3 punktiem. Tie ir tā kā filtri. Teiksim, ja par koalīcijām, kas man prasa vai tam līdzīgi. Pirmais ir vēlēšana kārtības maiņa. Mūsu atbalsta kredītu apvienošanas eksperti, akciju sabiedrība Latvijas kredītņēmēju palīdzības programma. Pēdējā gada laikā viņi ir apvienojuši kredītus 15,000 personām par kopējo summu 55 miljoni eiro. Viņi pārspēja citu piedāvājumus, kad bija nepieciešams aizdevums telpu remontam, transporta līdzekļu iegādēji vai citiem mērķiem. Negaidi viņu zvanu, ienāc lkpp.lv. lkpp.lv. Reklāma saimnieciskās darbības veicējiem. Reklāma apmaksā lielākais kredītu starpnieks kredītu apvienošanas jomā. Licences numurs KS
15. Un ja sanāk, mēs, teiksim, pēc gada vai 2 taisam ārkārtas vēlēšanas, tiklīdz sagatavo apmāca tur CVK, var taisīt vēlēšanas pēc jaunā modeļa, tad viss taisam ārkārtas vēlēšanas. Protams, visticamāk, diez vai mēs vienīgie varam savākt 51, bet es ticu, ka uz to brīdi mums būs dombiedri. Nākamie 2 filtri ir, tu nedrīkst stostīties par Ukrainas un Krievijas jautājumu. Tur jābūt skaidrībai. Un 3. filtrs ir, valstī ir jātaisa totāla ģenerāla tīrīšana. Citiem vārdiem, mūsu ambīcija ir vismaz vienā lietā mēs varētu 1. vietu Eiropā dabūt. Uztaisam mazāko, kompaktāko, efektīvāko valsts pārvaldi visā Eiropā. Un tad jums būs jāmaina, kā es te ar Pucēnu kungu vakardien pa telefonu izrunāju, jāmaina civildienas likums, jo šobrīd ierēģi atlaist nevar, viņi var tikai aizrotēt. Tad ir jāmaina likums, ka var atlaist. Ne, mūsu labāks priekšlikums. Jā. Civildienas likumu, kurš aizsargā ierēģis, viņus nevar vairāk nekādīgi atlaist. Viņu nevis kaut kā uzlabot vai mainīt, bet anulēt. Nav vairs valstī ierēģņu. Jā, ir amatpersonas, nekas nemainās, bet nav vairs tāds profesijas ierēģi. Viņus nekas vairs neaizsargā kaut kā papildus, kā vispārējie Latvijas pilsoņi tiek aizsargāti ar darba likumu. Jāsaprot, ka ir labi ierēģi, slikti ierēģi. Tas ir tā kā, kas velk vezumu un tādi, kas sēž virsū uz vezuma. Tur jau tā lieta tiem ierēģiem, kas saka, Hermans malacis un visi varētu par viņu balsot un par to varētu balsot, bet valsts jau īstenībā vada ierēģi. Ierēģi jau paliks, viņi ir pārdzīvojuši tur 5., 6., 7. ministru prezidentu, viņi tur pīpētu vēl stāv. Man šitais 6. ministru prezidents, man 8. Jā, tā tas bija, bet ja civila dienas likums tiek likvidēts un ministrs kā politiskā persona uzņemās atbildību, tad joks ir tāds, ka īstenībā visi jau sen zina, kas ir jādara, lai sakārtot Latvijas valstu. Tur nav nekāda baigā ķīniešu aritmētika. Citas valstis to visu jau sen dara. Visa problēma ir bijusi tāda, ka nav bijušas politiskās gribas. Politiskā griba politiķim, vai tas ir premjers vai ministrs. Kāpēc nav bijusi? Vairāk iemesli. Pirmais ir tas, ka viņi ir saistīti tātad ar savām tām interesēm, ar vēlētājiem. Viņi atkal grib būt ievēlēti. Un tas, piemēram, ir mans pluss, jo es esmu tāds džokers, kas šajā visā spēlē, kas šajā loģikai nepakļaujās. Man pilnīgi ir pie kājas, vai man ievēlēs vai neievēlēs pēc 4 gadiem. Bet pats tu kandidēsi? Šajās vēlēšanās, jā, tāpēc, ka tas ir vienīgais leģitīmais veids, kā realizēt to manu plānu. Jā, viskadā tagad ir izskanējis tas, ka ir jāmaina vēlēšana sistēma, ka mēs balsojam par cilvēkiem, nevis par partijām. Tas viens. Bet kas vēl būs programmā? Kad varēs ieraudzīt, kas pa cilvēkiem, kas pa komandu, mēs mainām noteikumus un kāda ir tā programma īsti. Tos pīlārus galvenos es lasīju, tad viena cilvēka atbildība, vēlēšana likums, demogrāfija. Es varu par katru nozari kaut ko konkrētāk pateikt, ja tu man konkrēti uzjautāsi. Es zinu, ka cilvēki ar Hermans smuku runā, bet kur ir programma īsti? Kur ir programma un kas īsti pa zēniem viņam būs tajā sarakstā uz vēlēšanām? Kad to varēs uzzināt? Oktobris jau to lītāk. Mūsu partijas datu bāzē ir pie 900 cilvēkiem, 150 apmēram no viņiem jau 3. mēnesi sadalīti tādās grupās pa tēmām, apmēram tā kā ministrijas, un 3. mēnesi jau ražo saturu, kas būs mūsu gan programma, gan tas, ko mēs darīsim sākot no 4. oktobra. Kad programmu varēs redzēt? 5. jūlijas. 5. jūlijas. Ja visu arī mēs tagad nestāstīsim, tāpēc, ka tās idejas vienkārši zog. Pāriem jau nav nekāda baigo ideju, kur dzirdētu kāda baigā ideja.
Nav viņiem. Mums viņi ir vienu par otru krāšņāk, un mēs īstenībā lēnām viņus dosim laukā, bet, ja tu gribi, pa dažām var pastāstīt, piemēram, veselību. Jā, Veselību. Veselība. Galvenais punkts. Turpmāk veselības iestādes saņems no valsts finansējumu nevis par izdarīto manipulāciju skaitu, bet pēc rezultāta. Cik cilvēki izvesļojušies, cik dzīvi palikuši, cik nomiruši. Pilnīgi cita aritmetika būs. Jo tagad tas ir iemesls visām tām bezgalīgām rindām, jo viņi vienkārši apgūst naudu. Veselības iestādes rūpējās nevis to, lai kādu izvesļot, bet lai apgūtu piķi. Šis būs galvenais princips. Radikāli izmainīsies visa bilde. Interesanti. Tur jau gandrīz visas tās mūsu idejas ļoti reti kāda no tām ir, ko mēs paši esam izdomājuši. Pārsvarā tās ir kaut kādas copy-paste kombinācijas no citām valstīm. Visi sen jau izdomāts. Vienkārši mūsu šitie te otrgadnieki, lūzeri, politiķi, kurus tauta visu laiku ievēlē atkal un atkal. Un palika katreiz ar vien sliktāk un sliktāk. Viņi vienkārši tā kā izstāsta, ka viņi selekcionē ar vien stulbāks un stulbāks cilvēks. Es redzēju kaut video ar Siliņu, kur Siliņa teica, tas ir normāli, ka pirms katrām vēlēšanām parādās visādas jaunas partijas, kas ir neapmierināts ar esošo situāciju. Bet paskiet man, kā Hermans uzlabos ekonomiku Latvijā? Nu kā? Tādu video es redzēju šodien. Stāstu. Latvijas visa politekonomiskā struktūra, viņi ir apmēram tagad tāds neveselīgs tīneidžeris, kas vienkārši ēd visu laiku neveselīgu pārtiku, nenodarbojas ar sportu, un visu laiku vecākiem uz kakla dzīvo. Kaut kādā ziņā pat var teikt, ka mums nav pat īsts kapitālisms Latvijā, jo valsts pasūtījumi, valsts projekti, pat privātais bizness pārsvarā barojas no tā, nevis domājot par eksportu. 2 miljārdu ārējais kredīts, kas mums katru gadu ir nepieciešams, lai varētu šo milzīgo valsts aparātu uzturēt un apmaksāt. Viņš jau neveicina veselīgu ekonomikas cirkulāciju. Ja mēs pamazām iesim uz bezdeficītu budžetu, tas nozīmē, ja tu aizies uz Rimčiku, tad tu vari tai grozā salikt tikai tik daudz, cik tev uz kartes nauda, vairāk nedrīkst. Tad mēs atgriezīsimies pie kaut kādas sajēgas, izlīdzināsies. Viena lieta, ko es gribu pastāstīt, es tagad braukājot pa Latviju, es saprotu, ka pārsvarā tie ir mazie vidēji uzņēmēji, ar kuriem stiegos. Tas galvenais vēstījums no viņa puses ir, ka Latvijas valsts tā kā karo pret viņiem, viņu žņaudz, vajā, soda. Latvijas valsts ir pieņēmusi, ka mēs visi latvieši esam žuļīgi un blēži. Tāpēc viņi mūs a priori jau soda ar to, ka viņi vispirms kārtīgi mūs kontrolē, pārbauda, tur var kaut ko liek izģērbties un var kaut ko iebāž pirkstus visur, vai mēs neesam kaut ko paslēpuši. Un tikai tad, kad mēs kārtīgi esam izdrāsti visādos veidos, tad viņi palaiž mūs, nu tagad tu vari kaut ko arī mēģināt pelnīt priekš mums, lai mums valsts sektoram ierēģiem būtu uz kā dzīvot. Jāpiezīmē, ka šī proporcija starp strādošiem valsts sektorā un privātajā tik neveselīga un crazy, kā Latvijā nav nekur 1:2. Lūk, ja tā vietā, lai valstī izturētos pret latviešiem kā pret potenciāliem bandītiem un blēžiem, ir jābūt pilnīgi pretējai attieksmei. Atļauts ir viss, kas nav aizliegts. Vienkārši laižam latviešu brīvībā. Savukārt, ja kādu pieķer, ja viņš
rīkojas pret sabiedrības interesēm, tad mēs viņus sodam, un tad mēs viņu drāžam pēc pilnas programmas. Jā, nu visvairāk tādā nav. secībā, nevis otrādi. Jā, visvairāk naudu Un tad, pasauli. Jā. tā ir tā atbilde uz to jautājumu, kā atdzīvosies ekonomika. Mazi cilvēki beidzot sāks nodarboties ar, kas to zina, varbūt latvieši kļūst par biznesmeņu tautu, kā poļi to izdarīja. Mazais biznes, maziem biznesam, tādam, piemēram, kā tu, es saprotu, ja apgrozījums līdz 50,000 gadā, tad vajag radikālu, ļoti vienkāršu nodokļu maksāšanas veidu, piemēram, samaksā 10% un viss un aizmirst. Daudz legalizēsies. Pēdējo 2 mēnešu laikā man cilvēki, latvieši, kas dzīvo Spānijā, stāsta, ka ir sācies atkal jaunas emigrācijas vilnis no Latvijas. Tagad tie lielie uzņēmēji. Var sakot, kā mēs varam dabūt arī tos 100,000, kas ir aizbraukši prom no Latvijas atpakaļ, kā mēs viņus te varam dabūt. Tikai tad, ja mēs radam to vidi šeit, ka šeit ir biznesam draudzīga vieta, nu nav nekāda, ir jānomet vienkārši Latvijas, tagad sāku jau ieskrīties, bet bankas kreditēšana. Skaidrs, ka mūsu skandināvu bankas, viņas būtībā nodarbojas ar kaitniecību Latvijas tautsaimniecībai. Visi lielie un vidējie investori, kas atnāk uz Baltiju, daudz no viņiem vispirms atnāk uz Rīgu. Viņus riktīgi izmoka bankas, tad viņi iziet ārā no turienes un saprot, ka nē, viņš šai valstī negrib neko darīt. Viņi aiziet uz Lietuvu, Igauniju. Mums jāmaina Latvijas bankas vadība. Arī viņiem jāmaina noteikumi. Ir jāpārstāv bankām boikotēt Latvijas tautsaimniecību. Kā var būt 36. neatkarības gads, jo joprojām nav latviešiem savas bankas? Kā tas var būt? Kapitāla sabiedrības, valsts kapitāla sabiedrības, viņas ir 5 reizes par daudz. Viņas ir vai nu jālikvidē, vai jāapvieno. Tik daudzas valsts kaut kādas aģentūras funkcijas, viņas pārklājās. Tas viss vajag vienkārši sarkanā poga jāspiež. Sabiedrības integrācijas fonds, ko tu domā? Likvidēts, nav vairs tāda. Nav arī nevalstiskās organizācijas no valsts turpmāk saņems 0, 0. Ja tās ir patiešām nevalstiskās organizācijas, tad mēs tad redzēsim, kuras ir no sirds, kur cilvēki apvienojās cēlu mērķu vadīti, un kuri vienkārši grib kačāt naudu ārā no valsts. Valsts nav barotava. Tagad mēs pārstāsim, vienkārši tas tiks realizēts ļoti vienkārši ar krānu aizgriešanu. Krāns tiek aizgriezts, skudrs pazūd. Skudrs aiziet strādāt privātajā sektorā. Zinies, man ir jautājums. Šobrīd tāda situācija, tātad, principā pie varas ir vienotība, jā? Vienotība ir prezidents, ministra prezidents, lojāls, tātad augstākās tiesas tiesnesis, ģenerāla prokurors, valsts kontrola, lojāls, Knāps, viss, policijas priekšnieks, visi augstākie amati lojāli. Pilnīgi visi. Jā, tā kad, ja jūs nākat pie varas, viņi visi ir jāmaina? Viņi visi tiks nomainīti. Visi? Visi. Visi tiks nomainīti. Man labs draugs ir Harijs Vītoliņš. Katru māju viņam jāvāc hokeja izlase. Viņš ir treneris, viņš redz zīmējumu, kādu viņš grib uzlikt. Es vienkārši vakar biju uz spēles, skatos, viņam grūts uzdevums. Viņš grib atjaunināt izlases vecos kadrus ar jauniem nomainīt. Protams, viņš katru gadu iziet no tā, kur ir pieejami, kur ir dabūnami, kuri nē. Bet viņš skatās, viņš vāc komandu, kur var realizēt to viņa plānu. Tādā veidā ir jaunā Rīgas teātrī strādāja, tādā veidā es visu mūžu esmu redzējis, kā operē, godīgi sakot, tā strādā jebkurš privāta biznesa. Vienkārši ir kaut kāda vīzija un tiek pielasīta komanda, kas var realizēt šo vīziju.
Ja ir komanda, kas darbojas pret vai nevar, paldies uz redzēšanos. Viņi tiek nomainīti. Tādā veidā ir mums jānomaina valsts pārvalde, lai viņa darbotos latviešu tautas interesēs un nevis pret latviešu tautas interesēm. Pa Latviju vispār saka, nu kas tad tas Latvijā, kas te ir tāds, nu ko pastāstīt ārzemniekiem? Parasti tās dziesmu svētki, jā, kad mums tad daudz cilvēku, 10 000 cilvēks nāk kopā un dzied, un tad mums vēl tas hokejs ir, nu, un tad mums vēl Hermans ir, jā. Alamiešu čals saka, man ir pilnīgi cita informācija, ka pa Latvijas starptautiski runā, ka tā ir narkotika tranzīta valsts, numur 1, un ka te ir smuks lēts meitenes. Tāds ir Latvijas tēls. Un vēl, ka ārprātīgākā korupcija. Un vispār korupcijā pazūd vislielākā nauda pasaulē. Un ko darīt ar korupciju? Ko darīt ar... Es domāju, tā ir tā valsts korupcija, kas notiks pēdējos 15 gadus. Nevienam Šķēlem, nevienam Lembergam neienāca prātā, ka var vienkārši nopirkt visus mēdījus. Nu, gandrīz visus. Teiksim, ok, TV24 atstāsim ārā. Šito arī atstāsim ārā. Lembergs tur kaut kādu sūdu avīzīti bija nopirts. Šie saprata, ka vienkārši visus var nopirkt ar sīfu un mafu. Tā ir korupcija, tā ir īstā valsts korupcija. No, ko darīt tām uzpūstījām tāmēm? Jo, piemēram, mēs pa Latvijas politiku, es ilgi domāju, kas Latvijas politika, tad es sapratu. Ir jātiek pie kopējā katla, pie nodokļu naudas, ir jāapsola vēlētājiem, piemēram, darāmie darbi. Es uztaisīšu parku un es uztaisīšu stadionu. Tu apsola vēlētājiem, es uztaisīšu parku, es uztaisīšu stadionu. Tu uztaisi gan parku, gan stadionu, bet abas divas uztaisi 4 reizes dārgāk nekā reāli tas maksā. Darbus dara tavi draugi, kas atnes tev pusi naudu atpakaļ. Nu, tā tas notiek. Nu, soliņš mums maksā 12 000, miskastes 6, tad tur kaut kāda pārģērbšanās kabīnīte 8. Nu, ārprāt, nu, visi saprot to, ko ar to var iesākt. Ja? Tās ārprāt uzpūstās stāvus un atgrieztie maksājumi. Visi otkati, kas Latvijā rulē, drūmi. Bija viena iestāde, kur pirms repšu laikā amerikāņi lūdz nodibināt šiem iemeslam, kur saucās KNAPS, kur ar šīm problēmām nevis totāli nenodarbojās, bet viņam pilnīgi cits uzdevums, viņi vienkārši aizstāv visu laiku vienotības partiju. Līdz ar to viena no pirmajām lietām, ko mēs izdarīsim 1. mēneša laikā, mēs atlaižam knabu, nav vairs knaba. Ar korupciju nodarbosies atsevišķi departaments pie valsts drošības departamenta. Apmēram 20-30 profesionāļi. Bet knaps arī tiek nolaist podā. Nepild viņi savus pienākumus, viņi kaitīgi valstī. Es domāju, ka daudz gaida to 5. jūliju, kur es iepazīties īsti ar mēs mainām noteikumus programmu, redzēt cilvēkus. Jo zini, strādāties, kas no kā man, zini kā, es arī, kādu laiku es padzīvoju pasaulē. Un tā nelēma parasti tāda, ka tie cerīgās partijas, viņas nokļūst un Saeimā, un tad atrod dombiedrus, piemēram, tad, kad tā izskatās, teiksim, Hermans, Šlesers izstās kaut kā iedzīgi kopā, bet tomēr mazliet pietrūkst kaut kādas tur 11 vietas un kaut kas, tad pienāks viens brīdis, ka varbūt vajadzēs sadarboties ar progresīviem. Un beigās Hermans sēdēs pie viena galda ar progresīviem, lai vienkārši dabūtu to 51 balsu, lai mainītu vēlēšanu likumu. Viņš teikt, nē. Un beigās tu varbūt, ja gadījumā nebūs pozīcijā, bet būs opozīcijā, es tagad sūdīgi bildi zīmēju, tur vispār sajūgs prātā kā inteliģents cilvēks. Tur normāli cilvēki jūdzās nostājumā, drūmi tur, nekāds priecīgais pasākums nav Latvijas Republikas Saeimā. Latvieši ir šobrīd sadalījušies 4 grupās, 4 daļās. Viena daļa, kuriem notiekošais ļoti apmierina īstermiņā, viņi pārsvarā pie valsts, kaut kā piesūkušies, un viņiem šitas viss ļoti patīk. Viņi it kā varbūt arī saprot, ka rīt parīt būs slikti, bet ģimenes budžets un visi ripo un visi labi. Tā ir viena grupa. Tad ir viena liela grupa, kura labi redz, ka viss valsts ir viens totāls liels Rail Baltics, beigas būs sliktas, bet viņi vairs nekam netic, visā vīlušies.
viņi ir neies uz vēlēšanām. 600-700 tūkstoši tādi ir. Tad ir viena liela grupa, kuri jau saprata, ka te nekas nav maināms, un viņi vienkārši nopirka lidmašīnas biļeti. Viņi ir prom. No 2000. gada mūsu valstī mīnusos pazaudējis 560 tūkstoši cilvēki. Nu, tur ir plus kopā ar demogrāfiju mirušie, dzimušie, bet gandrīz 600 tūkstoši mēs esam mazāk nekā bijām pirms 25 gadiem. Un tad ir 4. grupa, maziņa, laikam, varbūt grupa, kura loģiski ir izdomājusi, ka, ja sistēma nedarbojās, tad varbūt ir vērts padomāt, ka kaut kas nav kārtībā ar sistēmu un varbūt vajag viņu pamainīt. Tiesa mēs. It kā pēc dedukcijas metodes katram ezītim būtu skaidrs, ja tev 20 gadus nesanāk un ar vien sliktāk, tad varbūt vajag savādāk kaut ko darīt, pamainīt. Līdz 3. oktobrim jautājums ir tikai par šīm proporcijām starp šīm grupām. Kritiskā masa krājās. Tas būs agri vai vēl tā kritiskā masa sakrāsies un tas koks gāzīsies. Vai tas notiks līdz 3. oktobrim? Es neesmu pārliecināts, es nezinu. Zini, interesanti, ja Krievijā ir tā, ka galvenais dzīvē ir televizors un leduskapis, ja? Nu kā runā, ja? Tā Latvija ir tā nelaime, man šķiet. Tur ļoti lielai tautas daļai ir dzīves modelis kaitāji. Ko tur daudz? Kaitāji. Jo es runāju cilvēkiem, kas nedzīvo labi Latvijā, bet viņi saka, un es sāku stāstīt tur šo un to, vai ne, kā varētu būt savādāk kaut kas un tā. Viņi saka, ko tu apdari savu valsti, Āņģa? Es saku, kā var nenorganizēt pašvaldību vēlēšanas, tur nestrādā aparāts par cik tur miljoniem. Es saku, kā var to neizdarīt, kā var būt tā, ka mums pašnāvības tur pirmā vietā, ka mums tur slīkušie, avārijas, kas ir pa nelēma to Latviju, ka pēdējās vietas antirekordu drausmīgi daudz. Ko tu Āņģi savu valsti apdieši? Tev kauns nav? Jā, bet... Matnī brīdī paliek kauns, ka savu valsti apdieši. Viņi saka, pasties, kāda mums meži, tūt vasara būs, tu vari iziet ārā, tu vari Latvijā mēnesnīcā dejot rasā, pļavā, ar pliku dīrsu, kur tu Ņujorkā, kur tu tur, ja, respektīvi, un viņiem nemaz nekāda ambīcija, viņi tā kā ir, tā ir, ko tur daudz, tā kā. Man daudz saka, jā, tu tikai negatīvisms nāk no tevis un tikai pa slikto un slikto. Kā jūs domājat, no kurienes radās jaunais Rīgas teātris? Viņš no debesīm nokrita kaut kā. Kā tas viss tika izveidots un uzbūvēts un uztaisīts? Kā tas veidojās? Kaut kas ļoti, ļoti pozitīvs. Es, piemēram, varu pateikt, ka tas dzīves pierādījums tam, ka ir iespējams apvienot pat ļoti pat ideoloģiski dažādus cilvēkus, tas ir jaunais Rīgas teātris. Tur ir zvēri no visiem krātiņiem. Tur ir visādīgi mēs esam. Bet mēs visi spējam vienoties uz kopīgu mērķi, ar humoru, mēs tur, varam tur viens otru tur apcelt, bet mūs visus vieno kaut kāds kopējs mērķis. Un mēs visi, jaunā Rīgas teātrī ir situācija tāda, ka visi ir priecājās, ja kādam kaut kas labi sanāk. Pareizi Latvijas sabiedrību izveidot tiktu tad, ja mēs katrs priecātos par kaimiņiem, par citiem, ka viņiem kaut kas labs sanāca. Tas jau pretdabiski, principā, cilvēkiem jau skauži kādam kaut kas sanāca. Jā, bet tur vienkārši man ir pierādījums, ka to var izdarīt. Ka var izdarīt tā, ka visi ir... Tādi intelektuāli cilvēki savākšies. Ka visi kaut kādā ziņā ir tā kā akcionāri, un ka visi ir ieinteresēti, lai sanāktu labi. Un man liekas, ka... man liekas, ka mana pieredze, un es redzu, kā to varētu izdarīt.
Jā. Nu, es vienkārši, Johaidī, es vienkārši piedāvāju šo iespēju. Es ne uz ko vairāk nepretendēju. Es vienkārši 3. oktobrī būs tāda iespēja. Jā, nu izklausās viss ļoti labi. Droši vien cilvēki var redzēt to programmu, tos cilvēkus un tā. Jo drausmīgākos sūdzus sataisīja KPV 18. gadā. Jo es pats biju tajā partijā, bet man tur viens uzaicināja smieklīgi 2 mēnešus pirms vēlēšanām. Es tur tā ieguldījos diezgan enerģiski, kaut gan pēdējā nedēļā es sapratu, ka es ļoti maz negribu tajā saimā būt, jo tas viss bija tik neomīgs pasākums kā tāds. Bet es biju klāt tam, kad ļoti daudz cilvēku teica, pēdējo reizi mēs noticam. Pēdējo reizi, kaimiņam, tur, un vēl zēniem. Nu, ja tagad nebūs, un novina no latviešu partijām viņa vēlēšanas, dabūna 16 vietas saimā, kaimiņš, cik es esmu dzirdējis, grib šansēt kopā ar JKP, otrs draugs grib šansēt kopā ar zaļiem zemniekiem, nedēļas laikā viņi jau ir sakasījušies, pārējie jūt degumu smaku, kaimiņš viss noved tik tālu, ka viņi izmet ārā no partijas, viņš pasaka, tas ir duns smugurā un pasākums ir beidzies, un visi ir apdirsušies 122 000 vēlētāji. Fucking mēnesis nepagāja. Un viņi visu to baigi atcerās. Es vēl uz Angliju braucu tur pie diasporas. Kāda tev versija, kāpēc nesanāca? Un tāpēc, kad vajadzēja strādāt tautas, es saprotu, ka kaimiņš gribēja strādāt kopā ar JKP, man tāda informācija. Globzems gribēja ar zaļiem zemniekiem. Ja? Tur jau kaut kāds domstarpības, vēl uz to pusi, vienam uz to. Vējons piedāvāja Bordānam veidot valdību, nesanāca iedeva Globzemam. Nu, es saprotu, ka viņš nevienu nespēja vienoties, un viņš vienkārši nomet to varu sev faktiski uz kājām un nekļuva par ministru prezidentu. Nu, partija izbeidzās, visi sajūta prātā, Globzems nodibināja katram un katrai, dabūja 2,5%, un aizbrauca uz Spāniju un sajūta prātā. Viss. Tas notic ļoti ātri. Droši vien godā brīdī vajadzēja pateikt, labi, vecais, daram pēc tava prāta, bet paliekam kopā. Vai kaut kā norīt kaut kādus krupjus, sadarboties vairāk. Tur baigi katrs stāvēja pa sevi, jo pēkšņi... Bet bija tāda kaut kāda programma, tāda, mums ir tā vēlēšana lieta vai ģenerāla tieši? KPV tur bija, protams, likvidēt ministru, vairs neatceros no gals, bet likvidēt ministrijas skaitu, vispār kultūras ministrijas nav. Tas ir Štruns. Jā, tur viss kaut kas bija, es no gals neatceros, bet, protams, ka neviena no tiem partijas, pie tam viņi tika pozīcijā. Daži Ģirģens beigās bija iekšlietu ministrs, un kas tur vēl tur bija, es neatceros. Bet vai bija tāds radikāls plāns, kas iedvesmo? Bija laba 13 punktu programma, jēdzīga, kur, protams, neizpildīja nevienu punktu, kaut gan partija pamanījās beigās būt pat pozīcijā. Beigās visi no KPV, ieskaitot kaimiņi, kas lamāja vienotību, sāk beigās ar viņiem draudzēties. Un vienkārši visi saprat, ka varbūt tomēr piešnālēties klāt tur, kur ir tā vara, un tur, kur ir tā nauda. Varbūt beidzam būt dumpinieki. Cik arī? Forši jau būt dumpiniekam, bet tomēr patīk labā mašīnītē braukt. Kaut kāda naudiņa spīd lielāk, varbūt kaut kāda amatā, tik kaut kāda ietekme, Un tā, 122 000, un cilvēkiem tas baigā atmiņā. Bet, jūs esat dumpinieki, man tā no malas skatoties, bet tad, 6 reiz inteliģentāki. Mēs esam daudz radikālāki nekā, mēs esam radikālāk daudz par Kulbergiem, Šleseriem, par visiem. Tā ir taisnība, jo mūsu plāns ir mainīt sistēmu. Viņi domā, kā sistēmas ietvaros varētu kaut ko uzlabot, bet mēs gribam tā kā nomainīt kaut kādā ziņā, uzbūvēt Latvijas valsts šo mašīnu vēlreiz. Ne jau tā kā valsti dibināt no sākuma, bet valsts jau ir tāda konstrukcija, ko visu laiku vajag atjaunot. Tak laiks iet uz priekšu. Klau, davai beigsim runāt par politiku. Es tev neprasīšu, man te tāds jautājums, kas tev nepatīk partijā progresīvi, to es tev neprasīšu. Parunāsim par kaut ko citu. Par mākslu mazliet. Piemēram, Krievija, ar visu savu kultūru. Es skatījos vienu tādu podcastu, kur viens krievs teica, saprotiet, māksla nedarbojās. Nedarbojās māksla. Jūs domājat, Putins nav dzirdējis visas skaistās pasaules simfonijas, redzējis pasaules skaistākās gleznas, redzējis labākās operas un baletus, klausies super skaistas popmūzikas balādes un skaistas dziesmas.
Bet tik un tā beigās vara, raķetes, nogalināt imperiālisms. Arī Krievu tauta. Visi lasījuši karu un mieru, visus noziegumus sodus, to šito dzējoļus skaitījuši, Puškins mīlējuši, ja, kaut gan Puškins arī aizliedāt. Restīvi, Pilnīgi taisnība. ko tu par to domā? Jā, es piekrītu. Mākslā vispār nav nekāds sakars ar, teiksim, ar kaut kādām morāli, ētiskām, kaut kādām dimensijām. Pēc tās loģikas, jo cilvēks vairāk patērē mākslu, viņš tā kā kļūst labāks cilvēks. Labāk dvēseli, gaišāk, jo tu esi redzējis tādu skaistumu, piemēram, tu esi... Nekāds sakars. Visu mūžu strādāja mākslinieka vidē, visur pasaulē, tur tik daudz kretīnus un garīgus kropļus es esmu redzējis. Tam nav vispār nekāds sakars. Jā, vēl Klau, te tādi jautājumi man sagatavot. Kas ir vispār līdz šim tavā dzīvē bijis ekstrēmākā pieredze tavā dzīvē? Mūsu atbalsta akciju sabiedrība Latvijas kredītņēmēju palīdzības programma. Uzmanību! Viņi pārspēs citu piedāvājumus. Visiem aizdevumiem tiek piemērot LKPP zemāko procentu garantiju. Patenta numurs M78207. Negaid viņu zvanu. Ienāc lkpp.lv. lkpp.lv. Reklāma saimnieciskās darbības veicējiem. Reklāma apmaksā lielākais kredītu starpnieks kredītu apvienošanas jomā. Licences numurs KS15. Ja tu esi kādreiz karājies klindas malā ar vienu roku un pasties lejā? Īstenībā pirms gada es karājos diezgan ilgi ar vienu roku klindas. Es dabūju onkoloģisko diagnozi. Kā tu vispār uzzināji? Kā tu uzzināji? Slikti jūties, nodeva analīzes vai vienkārši kā? Jo daudz vispār neko nejūt, ir šokā. Īstenībā nejauši, jo ar tiem vēžiem ir tā, ka, ja tev ir simptomi, tad visbiežāk ir jau par vēlu. Es tur negribu iet detaļās, bet īstenībā es iesaku vienkārši visiem pārbaudīties, cik vien var. Un īstenībā es pat iesaku riktīgi neusticēties tā kā tiem dakteriem vai ģimenes ārstiem, kas jūs sūta. Jo atkal ir tāpat problēma par tiem, ko mēs runājam par veselību. Viņiem interesē pēc iespējas tikai maksimāls manipulāciju skaits. Nevis kā tevi izārstēt. Pabeidzot to manu stāstu, jā, man kādus 3 nedēļas savā apziņā es jau dzīvoju pa kapiem, bet tad es izdomāju, ka es cīnīšos pretī, un tā pusgads pagāja. Bija gan operācija, gan ķīmijterapijas, bet es izķeparojos. Es varu sakot, šobrīd es skaidos tikai tīrs. Tā, ka man ir paveicies. Jā. Klau, vai tu esi kādreiz kādam no visu spēku iesits ar dūri pa seju? Bija gadījies, jā. Kāda citā bija gada? Ielas kautiņš. Citā bija 11 gadi, 20, 30. Es nezinu, cik gados tu kāvējies. Cik 40 gados sāk kauties? To brīdi es domāju, man liekas, varbūt students kaut kādā pirmā kursā vai. Un kas notika tālāk? Es biju viens, viņi bija 2. Tā, ka es vienā brīdī sapratu, ka būs slikti, un es sapratu, man jāsit pirmajām. Es situ un skrēju. Kaut tā bija. Hit and run. Jā. Jā. Tā es teicu, atnāc viens uz zālīties. Veči, ko es tur kačāties? 2 lietas jāmāk. Labais taisnēs un 200 metru sprints. Nekas cits nav jātrenē. Jā. Bet vispār man izcelsme ir hokejs. Es visu savu zēnību pavadīju Dinamo sporta skolā. To es gribēju tev prasīt īstenībā. Es to gribēju sākt no sarunu. Es panesīju tātad Dinamo hokeja skola 70. gadu vidus tātad, jā. Tas ir žostkīs laiks Latvijas hoķī. Tur Balders grozās un kaut kas tam līdzīgs. Viņš arī sabojā. Samaisīja man smadzenes, jā. Jā, un tu, es domāju, kaut ko tur, es arī tur hoķī kaut kādu mēni, bet tu esi faktiski hoķī no 10 līdz 15 gadu vecumā, apmēram? Es līdz 15 gadu vecumam biju, tad es pārtrenējos, un man sākās aritmijas problēmas, vajadzēja iet prom.
Jā, bet tu biji ritīgā, tu biji uzbrukumā, aizsardzībā, kā bija to pozīcija laukumā? Es biju uzbrucējs. Es nebiju supertalants. Es biju, bet būt Rīgas Dynamo sporta skolā jau bija tā kā. Es paņemsējos arī te intelektam paprasīju, viņš teica, tajā laikā tikt vispār tajā sistēmā, Jā, tā ir nemitīga konkurence, tie ledus treniņi, tā ir disciplīna, tie ir reāli smagi treniņi. Tā arī bija tā visa man bērnība, kas tika pavadīta tādā spartiešu režīmā, vasaras arī tajā leģendārajā Kandavā. Katru dienu skrienam 10 km crossus. Un pats hokejs jau kā sporta veids ļoti tāds dīvains kokteils, kur tev vienlaicīgi viņš ir ļoti, ļoti smalks un filigrāns un vienlaicīgi ļoti tas fiziskais kontakts. Un agresīvs. Tas ir tā kā ar vienu roku, kā es saku, vienu roku spēlēt šahu un ar otru boksēties. Tas izmētās hoķī, baigi debilās slodzes sirdī. Kad tu sēdi, zini, kā 4 maiņas, tu sēdi mierīgs, tad ir turp atpakaļ, nenormāli puls augšā, malā, un tu atkal sēdi, attelpojies, kā tu esi nomierinājies atkal. Ļoti īpatnēji slodzes, nekur citur basītī, tu tomēr uzskrien, kaut kādu svilu pastaigājās, kaut ko, vai ne, voļu kā arī iegremdē kaut kādu. Tempi jau baigi no miera stāvokļa uz kaut kādu 150 puls un atpakaļ. Manā laikā bija 3 maiņas, tagad ir 4 maiņas, temps ir daudz ātrāks. Jā. Bet katrā ziņā hokejs, es domāju, ka manī radīja ir radījis manu raksturu. Nebūtu hokejs, es nebūtu ne mākslā kaut ko izdarījis, ne arī tagad ar politiku te ārdītos. Kā es redzu baltu virsmu, tā man uzreiz, es jūtos tā kā mājās. Kad pēdējo reizi uzslidoju ar nūju un rīpu uzmet pa vārtiem? Neslidoju, es regulāri saviem bērniem, bet bez nūjām, jā. Nūju vairāk nav mājā. Pagrabā mētājās, jā, bet ko piedešana, man jau bišķi gadi ir. Var nespēlēt uz 2 galiem šitā, bet šķērsniski spēlēt hoķi, veterāniem. Mazos vārtiņus noliek. Mēs, ka piņķu halēs, zēniši tā spēlē šķērsniski, bet bez aizsargiem, bez nekā treniņtērpos tur. Un tā. Hokejs vakar arī sportpilī. Bija uz draudzības maču Latvija-Norvēģijas. It kā tas ir tik stulbi, tur 10 vīrieši skraida pa ledu un kaut ko tur. Tās schēmas it kā visu laiku atkārtojās. Tur jau nav baigi daudz it kā to variāciju taktiski. Bet tajā ir kaut kas, tur ir kaut kāda tajā, es nezinu, psihofiziskajā tajā mūsu kodu sistēmā, tā ir vis universāli skaistākā spēle, manuprāt, ko cilvēki ir izdomājuši. Jā, un arī tas, kad tu nezini, kas būs. Piemēram, kad tu ieslēdz no rīta pamodies, tu ieslēdz radio, tur kāds runā, kaut ko runā, ieslēdz teļu, tur, ko mēs redzam televīziju, pārsvarā runājoši galva. Kaut kāda galva runā, ātrāk, lēnāk runā. Un zinām, viss jau sāk pieriepties. Un tad es arī skatos ceļojumus, kur kādu čaļu ceļojumu aprakstu, tur visu laiku kaut kas mainās, jauna iespēja, nezinu, kur viņš tur tālāk ies. Un tad ir sports. Ja tas čals iet ar to ripu, neviens nezin, viņš iedos piespēli pa labu, pa kreisi, viņš pats uzmetīs visu laiku. Tad mazliet ir tāds pārsteigums, kas notiek. Baigi interesanti, kur tas aizsadojā, kāpēc tas tur nāk. Un tāds, arī šoubiznes. Skatītājs veidina galvu, nedomā, droši vien nevienu reizi nepaskatās pulkstenī visas spēles laikā. Un nedomā, kas bija jāpērk. Mājās, das ir. Es arī vakar par tiem latviešu līdzjutējiem, tiešām tas lērums ir diezgan liels. Bet tam bija ļoti dīvaini par to domāt, jo es atceros, ka es pirmo reizi uz NHL spēli biju Monreālā. Monreāla ir pilsēta, kur ir paši lielākie hokeja sapratēji uz pasaules dzīvo. Tur tiešām viņi saprot šo spēli visās niansēs. Sievietes, visi saprot. Un tur hokejs, toreiz es biju šokā, notika pilnīgā klusumā. Jo vienkārši, ja tu baigi pa īstam pieslēdzies un seko spēlē, tu nevari bļaustīties un ārdīties tur. To fizioloģiski nevar savienot. Bet nē, tas nav tā kā pārmetams mūsējiem. Ja tu gribi tā pa īstam iedziļināties, pieslēgties tai spēlē, kā skatītājs no ārpus,
tad tas arī prasa baigo koncentrāciju. Jā. Varbūt kādu izrādi par hoķi jāuztais. Mums jau ir repertuārā. Jā, es nezinu, kā viņi sauc. Kāds sauc, es neesmu režisors. Mums ir par hokeju izrādi. Jā. Ledus garša saucās. Ledus garša. Jā. Es biju Pelikāniem un Vīnogā, biju ar māti aizgājis. Tā. Jā. Nu, man jau arī vīns garšo. Man vīns sen pastīties. Dialogu un viss. Nu, patika. Es biju pirmo reizi jaunajā teātrī. Vīnu balto iedzērām un māmu, saproties, pastījāmies apkārt. Ļoti skaisti viss bija. Jā, nē, es ļoti esmu pateicīgs Latvijas sabiedrībai, kas sametus naudu. Jo īstenībā man cilvēki saka, par valsts līdzekļiem nekas tik kvalitatīvs arhitektūrā nav uzbūvēts pa šiem gadiem. Pēc kā, piemēram, mēs skatāmies, kā Rīgas centrs, tā saucamā bulvāra Rīga, apkārt Vecrīgai, ko turisti fotografē un pastaigājās. Ne tikai klusais centrs, bet visas tās smukās jūgien mājas un līdzīgi. Viņas, tu vari iedomāties, viņas uzbūvēja tikai 20 gadu laikā, 19. gadsimta beigās līdz Pirmam pasaules karam. Tik īsā laikā tas ir uzbūvēts. Tagad praktiski gandrīz nekas Rīgā nav uzbūvēts pa 36 gadiem, vai tikai kaut kāda sūda rimčika kaut kāda. Nu, un tad tā kā mūsu teātris ir kaut kas viens no retumiem. Kas man vēl pārsteidz, ko es izstāstīšu, nu, tu esi neesmu pirmais, kas to piemetina, ka tai laikā, kad būvēja to Rīgu, vispār nebija nekādas būvatļaujas, nekas tam līdzīgs vispār nebija vajadzīgs. Bija vienkārši 2 lapas, kur bija uzzīmēta fasāde, apmēram istabu izkārtojums un viss. Tagad tas viss ir jālikvidē. Mēs esam palikuši latvieši tik maz, ka vienkārši laižam brīvībā. Arī pat būvēšana. Lai katrs būvē kā grib, ja viņam ir privāta zeme, tā ir viņa darīšana. Ja tas neapdraud pārējo veselību un drošību, lai viņš būvē kaut vai šķībi greizi, tā ir viņa darīšana. Jā, nu kāds lai līmeņa rādus līdz tomēr neuzkrīt uz galvas. Nu, tiem, kas iet pa ielu. Nu, bet gan jau tik tā neaizies. Man tev pēdējais jautājums. Kas būs pēc nāves? Kā tu domā? Nu, man jāsaka, ka pagājuši gadu, kad man bija tā krīze ar veselību, un ka es par šito biju spiests domāt bez apstājas kādu laiku, tad man jāsaka, tomēr tiem cilvēkiem, kuriem ir vismaz kaut kāda veida, reliģisks, var sakot, patvērums, vai kaut kur pieturēties vai atbalstīties, tad viņiem ir paveicies. Jā. Tas, jo tad, kad ir, kāda pasaka, austriešiem vispār tāds teiciens, ka 5 minūtes pirms nāves viss par katoļiem paliek. Bet tajās situācijās, ka visa pasaule pret tevi un tu meklē to vietiņu, kur tu vari paslēpties un būt drošībā, tad tiem cilvēkiem, kuriem ir tā garīgā vertikāle, tas var būt dažādas reliģijas. Tad viņiem ir, kur paslēpties, kur te dvēselī paslēpties. Es varu apliecināt, man tas, piemēram, ļoti palīdzēja. Jā. Tad tu domā, ka tev ir dvēseli? Jā, noteikti. Paldies. Jā. Paldies, Alka. Tev arī. Atrad laiku mums pieticīgajai programmai. Jā, mīļie draugi, šodien pie mums ciemos bija Jaunā Rīgas teātra vadītājs un partijas Mēs mainām noteikumus līderis Alvis Hermans. Skatieties, komentējiet, šērojiet, laikojiet mūsu raidījumu, komentējiet. Paldies, skatījāties, paldies par uzmanību. Šodien tas viss pagaidām atā. No bullshit experience kopā ar Andru Kiviču.